Dāvida dziesma dziedātāja vadonim, kad pravietis Nātans nāca pie viņa un pēc tam, kad viņš bija grēkojis ar Batsebu. Apžēlojies par mani, ak Dievs, savā žēlastībā izdzēs manas pārkāpumus savā lielajā apžēlošanā. Mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības un šķīstī mani no maniem grēkiem. Tiešām es atzīstu savus pārkāpumus un mani grēki ir vienmēr mana acu priekšā. Vienīgi tevis priekšā es esmu grēkojis un darījis to, kas ir ļauns tavās acīs, lai tu paliec taisns savos spriedumos un nevainojams savā tiesneša darbā. Redzi, vainas apziņā es esmu dzemdināts, un grēkos māte man ir ieņēmusi. Redzi, tev patīk patiesība, kas apslēpta sirds dziļumos, un tu māci man noslēpumos izprast gudrību. Šķīstī mani no grēkiem ar īzapu, lai es topu šķīsts, mazgā mani, lai es topu baltāks par sniegu. Liec man atkal baudīt prieku un labsajūtu, lai līksmojas kauli, kurus tu man esi salauzījis. Apslēp savu vaigu manu grēku priekšā un izdzēs visus manus noziegumus. Radī mani, ak Dievs, šķīstu sirdi un atjauno manī pastāvīgu garu. Neraidi mani prom no sava vaiga un neatņem no manis savu svēto garu. Atdod man atpakaļ savas pestīšanas prieku un stiprini mani ar paklausības garu. Es mācīšu pārkāpējiem tavus ceļus, lai grēcinieki atgriežas pie tevis. Glāb man no asinsgrēka, ak Dievs, tu mans pestītājs, lai mana mute gavilēdama daudzina tavu taisnīgumu. Kungs, atdari man manas lūpas, lai mana mute teic tavu slavu, jo tev nepatīk kaujamie upuri, un ja es tev dotu dedzināmo upuri, tu to negribētu. Upuri, kas patīk Dievam, ir satriekts gars, salauzt un sagraustu sirdi, tu Dievs nenoraidīs. Dari labu Ciānai savā žēlstībā, uzcel Jeruzalemes mūrus. Tad tev patiks taisnības upuri, dedzināmais un kopējais sadedzināmais upuris. Tad ļaudis upurēs vēršus uz tava altāra.